Es zinu dažas vielas, kurām vispār nav nekāda saistība ar ūdeni. Piemēram, ieliekot nagu ūdenī, tā nereaģē. Tā tad arī pārējiem metāliem nereaģē. Tā gan īsti nebūs. Dažas vielas tiešām nereaģē ar ūdeni, bet dažas to dara ļoti lēnām. Bet vēl dažas to dara ļoti aktīvi. Tās pat bīstam saskarē ar ūdeni. Sāksim ar nagu. Ieliksim nagu ūdenī. Klātai pievienojam citas metāls. Tagad atstāsim tos brīdi, lai redzētu, kā tās sarūsē. Lai šīs eksperiments izdotos, lai sagaidīt, kad sarūsē nagu, ir jāgaida nedēļa. Bet mēs to nevarējām izdarīt, tāpēc mēs sajaucām ūdeni ar etiķi, pagaidījām pāris stundas un nagla ir sarūsējusi. Tagad izmantosim kalciju un ūdeni, lai pārliecinātos par metāla saistību ar ūdeni. Kas par ātrumu? Vai kalcijas vienīgais tā reaģē ar ūdeni? Tā, un pat aktīvāk. Sāra metāla periodiskā stabules pirmajā A grupā. Bet otrā A grupa nav tik aktīva, bet tā reaģē ar ūdeni, kad to pamudina. Tāpat reaģē arī aktīvo metālu oksīdi. Tagad izmantosim indikātoru, lai pārliecinātos, kā notiek reakcija. Ūdenim pievienosim fenoftalīnu šķīdumu, pēc tam kalcija oksīdu. Krāsa maiņa liecinās par to, ka ir izveidojusies jauna viela. Vai tu zini, kāda viela izveidojās? Es zinu, tas ir sārums. Tieši tā, skaties vēl. Skaista krāsa. Kas tagad notiek ar ūdeni un šo vielu? Veidos jaunu vielu, ko var noteikt pēc krāsas maiņas. Sākotnējā vielai papildinās klāt ūdens, rodas jauna viela, kur satur ūdeni. Šo vielu šķīdinot ūdenī, rodas impregnējošu vielu, ko izmanto koksnes aizsardzībai, pret trupi, mikroorganismu iedarbību. Vai kas līdzīgs nenotiek arī ar ģipsi? Nav gadījos novērot? Jā, kad ģipsē kāju vai roku, ģipsim nedaudz pielēja ūdeni. Tas maina krāsu un pēc tam sacietē. Paiet diena, lai sakaltu un dabūtu šādu atlējumu.